Re! Viss ēters ir te! Ziemassvētku un gadumijas laiku ar bažām jau otro gadu gaida slimnīcās. Gan vērojot jaunā koronavīrusa omikronu paveidu izplatību, gan palīdzot glābt veselību un dzīvību nemazumam smagā stāvoklī esošu pacientu. Tādu, kā mēs zinām, Latvijas slimnīcās ir vairāk par 80, bet slimnīcās kopumā tuvu 500 stacionētu cilvēku. Kādas prognozes par darba noslogojumu ir Stradiņa slimnīcā un kā tās vadītājs vērtē valdības lemto par salīdzinoši brīvākām iespējām svinēt jaunā gada sagaidīšanu? Uz šorīt uz interviju esam aicinājuši Rinaldu Muciņu. Labrīt! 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 Slimnīcā noteikti ir savi cikli arī tādi, kā mēra Covid uzplaiksnījumus vai medicīniskā personāla slodzes pīķus, kā mēs zinām janvārī, februārī tāds pamatīgs bija. Pēc tam tas ir sekojis tagad oktobrī, novembrī, kad arī lockdowns pēc tam sekoja. Kā jūs teiktu pašlaik? Kādā stadijā vai kādā stāvoklī ir darbs slimnīcā? Nu, pašlaik mēs esam tādā Covid pīķa lejupslīdē, tad mēs esam uzvarējuši trešo vilni, mēs uzskatām. Un, protams, mēs ar bažām skatāmies uz nākamo gadu, jo ir parādījies omikrons. Un mēs iekšē arī plānojam no februārī, ka varētu būt arī pacienta skaita pieaugums. Kas ir tā plānošana, ar ko jūs nodarbojaties? Vai tā ir kaut kādu vēl telpu pielāgošanu vai personāla noslodzes rēķināšana? Kā ir tā gatavošanās? Tā ir personāla noslodzes rēķināšana un citu pakalpojumu sniegšanas plānošana. Jo, protams, slimnīca nav bezizmēra. Ja mums ir jāpalielina Covid pacientu skaits, tad, diemžēl, citas diagnožu pacientu skaitam ir jāsamazinās un mums ir jāpārplāno gan plānojot operācijas, gan arī pacientu izvietojums. Kā pašlaik ar šo balansu ir? Tas Covid pacientu pieplūdums, cik liels ir un cik tas lielā mērā ir bloķējis šajā brīdī? Šobrīd Covid pacientu skaits ir relatīvi neliels. Viņš ir, salīdzinot ar novembri, kad mums bija lielākais pīķis pārpa 250 pacientiem, viņš ir samazinājies 6 reizes. Šobrīd mums ir zem 40 pacientiem. Līdz ar to mums ir iespējas paplašināt citu palīdzības veidu sniegšanu. Mhm. Jā, kur ir, teiksim, primāri, varbūt ir kaut kādas pat nodaļas, kuras atgriežas pie regulāro pakalpojumu sniegšanas, ar ko jūs sākat kāpjoties tā kā atpakaļgaitā? Tā ir ķirurģija, tā ir internā medicīna, kuras visvairāk ir tikuši ierobežotas. Protams, mazāk mēs ierobežojam onkoloģiju, kardioloģiju un citus neatliekamas palīdzības sniegšanas vai tuvu neatliekamas palīdzības sniegšanai profilus. Cik viegli vispār ir tikt galā ar tām visām atliktajām, pārceltajām, nu, piemēram, operācijām, atkal viņas ielikt dienas kārtībā, sakontaktēt visus pacientus? Tas ir milzīgs plānošanas darbs un vislielākā noslodze mūsu klientu apkalpošanas. Daļai tie ir desmitiem tūkstoši zvanu vairāk kārtīgi. Protams, daži pacienti man ir jāatvainojas, viņiem ir neapmierināti, jo dažiem pat nāks trīs reizes pārlikt viņu plānoto laiku. Viņi ir gaidījuši ilgstoši vairākus mēnešus savu laiku, lai viņiem tiktu sniegt palīdzību slimnīcā, bet, diemžēl, viņi ir jāpaplāno, lai sniegtu prioritāri Covid pacientiem. Palīdzību. Tā ir tās sāpes, jā, diemžēl, ar gaidītajām plānotajām operācijām, ka tās reizēm velkas. Kā jūs teiktu, vai ārpus šiem individuālajiem gadījumiem, kas noteikti, diemžēl, ir tā, ka ilgi tiek atlikti, kopējā pacientu rinda pašlaik ir tendence krāties vai uzsūkties, jau tā kā mazināties? Diemžēl rindai ir tendence nedaudz krāties, jo mēs esam spiesti atlikt palīdzības sniegšanu dažādiem pacientiem, bet nu, šis uzkrājums nav tik liels un nav tik kritisks, līdz ar situāciju, kas ir bijusi iepriekš. Jo, protams, šobrīd slimnīca, kad mums ir iespējas strādāt tādā puslīdz normālā režīmā, mēs mēģinām maksimāli plaši palīdzēt pacientiem. Jā, runājot vēl tieši par Covid situāciju, cik daudz nodaļu un mediķu pašlaik pilda tieši Covid ārstniecības funkciju? Nu, teiksim, proporcionāli vai skaitliski, kā jūs varat? Nu, ja mēs skatāmies, ka kopumā slimnīca ir 750 gultas atvērts, un 40 ir Covid, nu tad attiecīgi šī ir tā proporcija, un līdz ar to mums ir iespēja pārvirzīt tos mediķus un gultas un aparatūru un tehnoloģijas, lai palīdzētu citiem pacientiem. Bet, nu, diemžēl, joprojām noslodze ir liela arī intensīvai terapijai, jo Covid pacientu ārstēšana prasa lielas intensīvās terapijas salīdzinošu resursus. Kā ir ar šo nodaļu tiešām? Vai tur tas jau aizpildījuma procents ir augstāks un mediķa slodze lielāka nekā vidēji? Jā, intensīvā terapijā mediķa slodze lielāka, jo smagāk ir ne tikai Covid pacienti, bet smagāk arī pacienti, kuriem ir atlikta vai nesaulaicīgi sniegta palīdzība, kuri nav vērsušies saulaicīgi pie ārstu, viņi nonāk slimnīcā samērā smagā stāvoklī. Jā, mēs arī, protams, skatoties dažādu kolēģu veidotās filmas un sižetus,
esam dzirdējuši tādus spilgts atzīmējumus, kur ārsti atzīst, ka diemžēl nonāk šī intensīvajā terapijā Covid slimniekam visbiežāk ir vienvirziena biļete, bet cik daudz ir tādu, nu tiešām laimīgo izglābšanās gadījumu, kad pēc pabūšanas intensīvajā nodaļā tomēr cilvēks pēc tam dzīvo un atvesaļos. Nu tādi gadījumi ir, es varbūt šobrīd nenosaukšu konkrētu skaits, bet mūsu speciālisti pietiekami profesionāli, lai visiem, kuriem būtu iespējas palīdzēt, mēs arī palīdzam un daram visu iespējamo, lai cilvēki atgrieztos dzīvē, darbā pie saviem radiniekiem, ģimenes lokā. Par pacientu plūsmu, ja mēs vērtējam vakcinēto un nevakcinēto proporcijas attiecības, mēs lasām ziņās arvien biežāk, ka tas skaits, kā jau epidemiologi iepriekš bija prognozējuši, vienkārši palielinoties vakcinēto cilvēku aptverei, inficēto kopskaitā proporcionāli vakcinēto kļūst vairāk. Kā ar slimnīcā nonākušajiem apmēram šī proporcija un varbūt kādā stāvoklī, cik smagā, ja jūs varētu raksturot, ko tas informācijas bieži vien pietrūkst publiskajā telpā? Nu, diemžēl arī vakcinētos pacientus arvien vairāk skar un viņi arvien vairāk nokļūst slimnīcā. Tas, kā jūs minējāt, ir proporcionāli arī tam, ka vakcinēto sabiedrībā ir skaits pieaug. Bet vēl jāreikinās, ka arī vīruss mainās un šobrīd ir jaunais omikrona vīrusa variants, kur jau vakcīnas, esošās vakcīnas ir mazliet mazāk efektīvas nekā pret iepriekšējo variantu. Līdz ar to mums nav izdevies kopumā, šī ir pandēmija un arī globāli mums nav izdevies palielināt vakcināciju globāli līdz aptuveni 70-80%, un tas ir risks, ka šādi jauni varianti var rasties arvien vairāk un esošā vakcīna kļūst arvien mazāk efektīva, līdz ar to, protams, arī cilvēki, arī vakcinētie cilvēki saslimst un daļa no viņiem nonāk slimnīcā. Līdz ar to tas ir dabisks process un šī te globāla vakcinēšanās ir ceļš, lai mēs no šī abortā loka izkļūtu ārā. Protams, daudz runās par to, ka šobrīd tieši balsta vakcīna iespējams ir nu, tā labākā atslēga atkal uz to situāciju, ka viņi varētu vismaz stabilizēties vai tā lejupslīde turpināties. Vai visiem mediķiem ir bijusi iespēja saņemt balsta vakcīnu? Jā, tāda iespēja ir arī slimnīcā, uz vietas mēs arī vakcinējam. Diemžēl šobrīd nu, tikai nu, nedaudz līdz pusē ir izvēlējušies šāda iespēja, bet mēs darām visu iespējamo, lai veicinātu šīs balsta vakcīnas saņemšanu. Jūs saskatāt, ka tas varētu būt vēl viens tāds izaicinājums? Pierunāt sabiedrības grupas noteikti, es domāju, varbūt mediķiem tas mazāk būtu, lai gan, nu, kā kur reiz gadās, pierunāt no jauna vēlreiz šo mudinošo, aicinošo soli, kā mēs zinām, ar pirmreizējo vakcināciju nenācās viegli, jo daudz joprojām pat riska grupās to nav saņēmuši, tieši atkārtojot balsta vakcināciju vēlreiz mēģināt motivēt. Jā, diemžēl ar katru nākamo soli cilvēki nogurst no šīm prasībām, nogurst no nemitīgās spriedzes, un katrs nākamais solis, kas viņam jāizdara, jau ir lielākā, nu, pierunāšana, lielāka informācija jāsniedz un lielāka nepieciešama vairāk arī sarunas, jo, kā es jau minēju, katrs nākamais vīrus variants, viņš ir arvien dzīvotspējīgāks un spēj izkļūt nu, no vakcīnas kā saka, apskāvieniem un līdz ar to it kā šķiet, ka šī vakcīnas efektivitāte samazinās, un cilvēki domā, kāpēc man tā vakcinēties, tāpat tas nepalīdz. Bet nu, tomēr, ja to dara visi globāli, tas soli pa solim mūs ved ārā no krīzes. Kas ir tas, ko tieši gatavojoties iespējamajam omikrona gadījumu skaita pieaugumam, slimnīca pašlaik var izdarīt, var ieplānot, gatavojoties? Ņemot vērā, kā jūs teicāt, ka stacionēto skaits neizbēgam var pieaugt, ja omikrons izplatās, jo vakcīnas ir objektīvi mazāk efektīvas proporcionāli. To, ko mēs darām, mēs saglabājam joprojām paaugstināto gatavību. Tas nozīmē, ka tehnoloģija, resursi, gultas, aparatūra tiek glabāts un tiek nodrošināts, lai pacientu skaita pieauguma gadījumā mums būtu vieta un tehnoloģijas, ko darīt. Un arī mēs plānojam un saglabājam arī personāla gatavību, lai viņu pārvirzītu no citu pacientu ārstēšanas uz Covid pacientu ārstēšanu. Kā par personālu, cik daudz mediķi iespējams jau vairs nav aktīvā personāla lokā, varbūt ir vai izdegšanas vai citu iemeslu dēļ pametuši darbu slimnīcā? Vai tādu ir daudz? Tādu nav daudz, bet nu, izdegšana ir ļoti aktuāla problēma un mūsu arī psihologu dienas, kas slimnīcā ir izveidots pagājušajā gadā, tieši ar mēģi palīdzēt mūsu personālam strādā ļoti aktīvi un plāno arī nākamgad savu darbu apjomu palielināt un vērš uzmanību šo izdegšanas un stresa pieaugumu mūsu darbā.
Jā, ņemot vērā visu šo omikrona situāciju un arī to, ko jūs stāstījāt, kā jūs vērtējat valdības lēmumu par iespēju svinēt jauno gadu salīdzinoši atvērtāk nekā pirms tam? Mēs zinām, infektologs Uga Dumpis ļoti kritiski par to izteicies, jo skaidrs, ka parādot, ka it kā mēs kaut kādus ierobežojumus varam atvieglot, balstoties uz jaungada svinēšanas tradīcijām, nu vai jūsprāt tas ir pareizs solis, redzot, kas notiek mediķu ikdienā? Slimnīca ar bažām skatās uz šādu atvieglojumu palielināšanu, jo mēs redzējām, ka tieši šo te ierobežojumu ieviešana mums ļāva relatīvi vieglāk nekā pat tika plānots pārdzīvot krīzi oktobrī, novembrī, kad pacientu skaits dramatiski pieauga. Ja mēs šo laižam vaļā un šis jaunais omikrona pēc variants, pēc tās informācijas, kas mūsu rīcībā ir daudz lipīgāks un izplatās daudz straujāk, līdz ar to saslimstības pieaugums un aptvere varētu būt daudz lielāk nekā pat, kas bija rudenī. Tas ir tas pamats mūsu bažām par to mūsu gatavību un spējām februārī, kad mēs prognozējam, ka pieaugs pacientu skaits, tikt ar šo pacientu skaitu galā. Ņemot vērā šo prognozi, ja ministri jums jautātu padomu, ko darīt, varbūt to ārkārtējo situāciju turpināt arī pēc 11. Janvāra, vai vismaz nelaist vaļīgāk tos ierobežojumu grožus, ko jūs teikt, ko jūs ieteiktu? Domāju, ārkārtējā situācija pat pa sevi nav risinājums, ir risinājums mūsu pašu uzmanībā un šo te ierobežojumu un kontaktēšanās ierobežojumu saglabāšanā un otrs arī vakcinācija. Jo mēs redzam, ka šī valstu vakcinācija ir pašobrīd atzīts efektīvākais veids, lai pasargātu mūsu no smagas saslimšanas un nokļūšanas slimnīcā. Lai gan, protams, jaunais Covid omikrona variants šo vakcināciju padara mazāk efektīvu, tomēr viņš viņu neatceļ, un tas šobrīd ir vienīgais veids, kā mums visiem pasargāt.